Latvijas Olimpiskās vienības sportisti, kuriem bija iesaldēts valsts atbalsts, tomēr varēs saņemt valsts finansējumu. Naudas izmaksa tika apturēta tāpēc, ka sportisti piedalījās starptautiskās sacensībās, kurās startēja arī Krievijas un Baltkrievijas sportisti. Izglītības ministrija sadarbībā ar Olimpisko komiteju šodien sagatavojusi grozījumus savstarpējā līgumā. Puses pašlaik nevēlas meklēt vainīgos, kuru kļūdas dēļ Latvijas sportisti būtībā tika pakļauti sankcijā. Plašāk stāsta Zanda Ozo Balodi. Latvijas Olimpiskās vienības pabalstu budžets šim gadam ir 1 miljons 800 000 eiro. No tā paredzēts, ka Olimpiskās vienības sportisti Toms Skujiņš saņem 300 eiro mēnesī, Kris Neilands 200, bet tenisistē Aļona Ostapenko 1700 eiro mēnesī. Tā kā minētie sportisti bija startējuši sacensībās, kurās piedalījās arī Krievijas un Baltkrievijas atlēti, tika iesaldēta šo līdzekļu izmaksa par februāru. To paredzēja Izglītības ministrijas un Latvijas Olimpiskās komitejas līgums. Riteņbraucēja federācijas ģenerālsekretārs norāda, ka faktiski nepamatoti sankcijām tika pakļauti mūsu sportisti, tā vietā, lai cīnītos ar cēloni. Tā vietā, lai cīnītos ar Starptautisko olimpisko komiteju, ar starptautiskajām federācijām, ar citām valstīm, attiecīgi, kas kuru dēļ vispār tas ir iespējams, ja, kad šie divi Krievijas un viens Baltkrievijas sportistisms konkrēti riteņbraukšanas veidā arī piedalās un iesaistās. Ja sportisti būtu atteikušies no dalības sacensībās, viņi faktiski paliktu bez darba, norāda Marks. Viņi arī vairs nevarētu palīdzēt Latvijai krāt olimpiskās kvalifikācijas punktus. To, ka nu pat aprakstītā situācija bija kļūda, kuru nevajadzēja pieļaut, apliecina šodien pieņemtie līguma grozījumi starp atbildīgo ministriju un Olimpisko komiteju. Liels prieks, ka mums šo risinājumu izdevies panākt salīdzinoši vai drīzāk pietiekami laicīgi, lai nekāds būtisks kaitējums nebūtu nodarīts. Sportisti tāpat turpina piedalīties sacensībās. Tāpat arī ar šodienu tiek attiecīgi atjaunot pabalstu izmaksu un finansējums pilnā apmērā tiem sportistiem, kam tas bija uz šo brīdi ieturēts un apturēts. Faktiski esam atgriezušies sākuma stāvoklī un varam tikai atvainoties sportistiem par to, ka viņiem šādai situācijai vispār bija jāiet cauri un ar to jāsaskarās. Atbildīgie par situāciju pašlaik nevēlas publiski norādīt uz kļūdas autoru. Man ir grūti pateikt, kurā līmenī tas ir ieviesies, bet labi, ka tam ir atrasts risinājums. Jo nevienā brīdī nav bijusi mērķis aizskart kādu sportistu personīgi, vienkārši atceroties to, ka blakus mums ir karš, un mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar to, kā mūs var ietekmēt teiksim, šī agresīvā kaimiņa dažādas rīcības. Piebildīšu, ka piemēram Toms Skujiņš publiski bija norādījis, ka minētā situācija viņu aizskāra. Ziņa par finansējuma iesaldēšanu vairākiem Latvijas sportistiem bija izskanējusi arī starptautiski. Zanda Ozo Balodi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.